Bez tabu gada balvas pasniegšanas ceremonija jau pavisam drīz. Šogad uz unikālajām plastelīna balvām pretendē valsts un pašvaldības policisti ar automašīnām bez tehniskās apskatēs, centrāla tirgus nehigieniskie darbinieki, būvnieki ar rozešu butaforijām, skropstu meistari, kura savu klientu mīļa dēvē par kuci, un vēl citi. Kopā deviņās kategorijās uzvarētāju paziņošana satīriski ironiskajā bez tabu gada balvas pasniegšanas ceremonijā jau nākamgad, 1. janvārī, 5:00 pēc 8:00 TV3.